Re! Viss ēters ir te! Kas skan pasaulē dižākā kokle? Rīgas Latviešu biedrības folkloras komisija rīt 7. maijā 5. pēcpusdienā aicina būt klāt īpašā dižkokles daudzināšanā. Kokļu meistars Rihards Valters izgatavojas dižkokles kopiju, kuras izgatavotājs 1947. Gadā bija Jānis Edvards Krauksts. Pasākums notiks Rīgas Latviešu biedrības zelta zālēm, bet lielākās kokles pasaulē skaņās ieklausījās Ilze Stranga. Ja nu reiz lepni var padižoties ar apbrīnojumu darbu, kuru paveicis jauns kokļu meistars Rihards Valters, tad tā ir viņa izgatavotā dižkokle. Lielākā kokla pasaulē, vai kā ordināla autors 1947. Gada, instrumentu sauca bāks. Dižkoklas garums ir 2 metri un 9 centimetri, un tā ar savu skaņu ievibrē visu telpu. Tas rezonators ir taisīts no veciem klavie rezonatoriem. Kā tas ir otrreiz pārstrādāts, un tad viss korpus taisīts no vietējā druvienas meža egles, kura ir labi nostāvējusies savus 8 gadus. Unikāls viņas lielums un tā ideja, eksperiments. Dižkokles 7. maija pēcpusdienā Rīgas Latviešu biedrības nama Zelta zālē ieskandinās talantīgie Latvijas jaunie koklētāji – etnomuzikologa Valda Mukta Pavela vadībā. Un katra rokās instruments iegūs atšķirīgu skaņu. Tās frekvences ir tādas, nav varbūt ausī tik uzreiz baudāmas. Nu, es teiktu, viņas nav tik skanīgas kā varbūt augšējās frekvences, kas būtu nezinu, koncertkoklas stīgām. Bet nu, viņas tādas brangas, tādas kārtīgas. Esam aicinājuši vecākās paudzes koklātājus mums pievienoties, jo mēs redzam, ka mēs esam šobrīd šodienā. Mēs esam izvilkuši kādu vērtību, kas īstenībā ir bijusi pazudus. Ja neviens viņu neatcerās, tad viņi neeksistē. Bet tā mēs esam viņu izvilkuši šodienā, tagad nē, un mūsu uzdevums ir tagad viņu ieskandināt un redzēt, kā tas atkal pāries nākotnē. Tu iedomājies, ka viņš būs tāds un darīs to, bet instruments saka, nekā nebija. Es varu arī šito. Un tas ir tieši ar šo dižkokli. Tas gadījums, ka acīm redzot domāta kā basa instruments, bet tāpat laikā laba meistara rokās viņa ir iegūsi tādu, nu, es teiktu, īpašu skanējumu, ka būtu grēks viņu izmantot tikai kā basa instrumentu. Viņš ir instruments. Tapus arī dižkoklē veltīta izstāde un vizuāls stāsts par meistaru Kraukstu un viņa iedvesmotāju, koklētāju Pēteri Korātu. Varēs arī aplūkot 20. Gadsimta vidū tapušos mūzikas instrumentus. Katra mūziķa rokās kokli skan citādi. Tas tomēr ir tāds dvēseles instruments, ar ko mēs izsakam to savu piederību arī Latvijai lielā mērā. Un tāpēc viņiem ir iespēja veidot savu orģinālu mūziku un arī parādīt, cik dažādi kokli var skanēt, jo mēs esam tik dažādi un arī koklis skanējums ir tik dažāds. Bet, protams, mēs arī turam godā latviešu tautas dziesmas un arī tās būs dzirdams koncertā. Dižkokli vai bāks savu varenību iegūst muzicējot kopā. Tāpēc ik viens sestdienas pēcpusdienā aicināts uz dižkokles daudzināšanu. Ilze Stranga, Andris Sarma, Latvijas televīzija.